video piektais maijs. Es te elektrības atslēdzes. 2023. Gads. Es tagad izmetu trīs foržnieki, izmetu ārā. Te pilikšu tādu, te šeit tādu uztaisīju. Jā, visi tie vati bija sabāsti apakšā, visi šoks, un es tikai izties. Tas nav mans darbs. Es tagad laboju citu elektrīķu darbu. Nu, vienkārši, ne, nu... Nu tā, vienkārši tas elektrīķis nav dabūnams, un es vienkārši dabūnu viņu darbu pabeigt. Es vienkārši visu sakārtoju, te vads, viss mukas atais, viss augšā, viss vadiņas, viss liek saīsini, viņi viss gari. Viņš tad garam, kad mētājās, ļoti gara vada visādi. Es griežu nost, saīsini, griežu izlāciju. Nu, kad vidumies, tad zemēm šitā nāk klāt. Nāk, nogriežu izlāciju un pieliek tie uzreiz apakšā. Pēc kam viss šitās, viss te, viss saīsini, viss, nu, tu Blien, te vada un jāspiež iekšā. Nekur neder. Visi vienkārši nevierdzīgi. Nu, ne pārāk saisi, bet tā, nu, lai var iekšā. Ilgi šitādu garo. Tad tāda. Tā, kur tāda. Nu, te ir otrais. Otrais. Nezinu, palik. Tā, laikam, vadiņu atgriezam. Pēc iekšā. Un, kur otrais ir? Blien. Pazud. Ai, kur otrēs mētājs pie zem. Šito ilgšu te. Šito ilgšu pārākšu te. Ilgšu te, garo te. Arī pārākšu. Tur vēl nāk klāt vēl kaut kādu 5 vādi. Jā, man nav kur likt tikšā, principā, jā. Labāk brīvas vietas palikt pār nekā, ka... Pirmās, un te bija vienkārši šitā īsiņā. Šitā īsiņā bija pa 3 vādiem slikts. Nu, tas arī nekur nedēļ. Es tagad likšu pa 2 vādiem. Šajā karā pa 2. Nu, bišķi. Un tā, lai viss, nu, te bija kaut kāds... Šitāds stiprinājums vēl bija, šitāds stiprinājums te bija, te tas, te stiprinājums tur tā, tad vien tur... Un te klāt tik otru, nu, viens puses, nu, puses, nu, izstāršot. Nu, viens puses jābāž vadi, un viss, nevis, nu, visā pusē. Nu, viens puses, tas ir, ka viens pusi ir pieliek, viens puses bāž, un viss ļoti labi izstās nekādu vainu. Un tā, redzēsim, kā es otrēs, ko filmēšu, kad... Būs uz noslēgumu. 8. Maijs. Man kādās, ka ļoti silts ārā. Nu, tagad, kad 16 grādi, man teik, iztās silts. Saulīts spīdi, pēc es kā pīdi ir. Tā, es esmu sarakstījis to, ko es ir ņēmos. Tur cits saraksts ir. Nu, es esmu kaut cik ticis galā. Nevarēju saprast šitas vads, vats šitas. Bet iztās, ka... Nu, man šitas nedēļ, šitas man lūdzīt. Otrā pusē man vēl viena, nu, tas te ir signalizācija, kaut kāda, nu, visāda dačika, dūmdektora un visāda, nu, un internets un viss pārējais šeit pusē. Tas ir 745. Nu, kabelīts, te visi iekšā, bet man kāds te nav savienojumi, kaut kāda savienojumi nav, un nedegās lampiņa, un tā. Viņš pārtē visi jau salika. Te man te ir augšais rozetes. Te man rozetes ir. Te man gaisma visa. Visa gaisma. Arī pa 7. Stāvumu vispārē. Te kā 6. Bet te 6. 7. 7. Tā labi ir, lai būtu. Te man ir rekupators un tā grīda. Nu, vispār visi normāli. Viss salikās. Vēl šitie būs. Ja pievienot vai pirti pievienot, divi vādi nāk pirti, tas nāk uz, kā saucās, uz liftu. Liftu ja pievienot. Es domāju, ka būs baigi nekāda vaina. Es te vadiņu, te visādi instrumenti. Gaismi izdzīt, te zinu, o, gaismi izdzināt. Es domāju, nu tā. Es domāju, rītis pie atgriezums izmantoju arī un tā. Un tie man visādi. Iltības spainīši. Domāju, būs viss ok. Otrā diena, kad es ņemos. Viena diena, man kas pusdiena, šitā vesela diena es ņemos. Tā, 9. Maijs. Saulīt spīdz, silts ārā. Šodien viss diena, šodien ir otru dienu, jā. Otru dienu, 9. Maijs, jā. Tā, šodien es liktu šaktā, pilīgi to, bet kaut ko
Tāda kabeļa, tad būs kaut, vēl, kaut kas būs, bet vienkārši kabeļa nesagriezīs, īsāks nesagriezīs. Šeit ir rozeti pielika. Un tas slēdzīts, kas slēdzīts gaismas ledusāra. Tad es izslēdzu gaismu ārā, slēdzīts. Un te trīs vāžnieks, kur var te ieslēdz. Un te gaismu parādās rozetē. Tā, ok. Slēdzam ārā. Tas vienkārši no skapa lielā izņēma ārā to un tur pielika klāt. Tagad te izslēdzam ārā. Tā es cietu pasākumu. Aizslēdzam. Tā, tas būtu viss. Te es ņemu, te ir nezinu dienu. Tagad tā. Izņemos viss. Tā. Man te ir tā kā tā. Otrā diena tagad viss te. Es te. Tomēr es atradu. Zinu, man ir gās gaisma. Tas ir te pusē divi vadiņi. Augšē numuriņi vienā pusē. Negribēja man degt. Tad būtu izņemt šitos visus vadus. Savienot, pivinot te klāt. Un tad aizgās kaut kur nebija kontakts šeit. Šitie man kontakti nepatiek. Viņi bļina nu tādi. Šitie, ok, es gribēju šitas būtu aizvilkt steijieni, jā, bet, nu, labi ir. Lai paliek vēsturē. Un tā, tas, vispār, man ir skapis viss. Skapis man viss ir. Šeit man nekā vairs nav, man neko nevajag aizdarīt. Es gribu sarakstīšu tikai, sarakstīšu papīru, visu. Rītā sarakstīšu visu, kas kur ir. Jā. Šeit man ir kino, tur, tas ir tur augšā kino, tas ir kino augšā projektorā, man tur gaisa, man spūdzīt deg. Te man ir, izpamat te viss ir, te man gā burtiņ, tās viss gaismas, te man gaismas ir arī, te gaisa šitā gaisma, dzies šitā te koridora un virtuvē, tur lielā gaisma. Un viss. Un tie, kas ir uz gā burtiņu, kas nāk, ka tie numriņi, tie visi. Uz gaismu, tie visi gaismu, tie visi vadiņi. Un arī pat lifts šaktā, arī gaismu, tā arī uz šito slēdzītie. Es domāju, ka viss ok. Man šito es nevaru atrast, šito, kamēr te ņemas. Atslēdzu vai elektrību pirms kādu laiku. Pieslēdzu trīs fāzes, tas ir augšās tu lifts šaktu un nu, uz pirti pieslēdzu, ka te pieslēdzu, saliku. Un tā, savu pievilku kārtīgi. Un tā. Un tā, kā tas viss ir. Es domāju, ka tie ir nekādi vaini. Salīdz spīd, ārā silts, jābauda pavasars. 2. jūnijas 2023. Gads. Tā. Šis man ir ABG, tas ir priekš pirti. Ar noplūdu 300 mA. Tad es uzliku te zemēm to 0 vatu uz IT. Es pat nezinu, vai zemēm vats viņam bija. Vispār, man kāds, ka bija vai nebija. Nu, nav svarīgi. Eko pārliku visu šitos, nu, tos uzliku visus tos vadiņus saliku. Uzspiedu virsū tos ar uzspiedēju. Šitu uzspiedu vadiņus nebija uzspiest. Jo tur mikstie vadiņi ir. Saliku visu tagad te, saliku iekšā, ieslēdzu. Bet ieslēdzu, eju augšu, tā, tad ir velkom, taču, kas to es ieslēdzu, to velkom, tas ir nukriti jākal, blin, ai, nē, tur, man tāds kāds papīrīgi bija, labi nekas. Tā vilkuma, labi, ok. Viņš man tas vienkārši vienkārši griežas, nevarēs saprast, viņš izslēgs, viņš vēl neslēgsies. Tad nevarēs saprast. Tā mēs. Tā vilkuma. Es spiežu vienkārši īrakstīt, vienkārši iet kaut kā bildīšos. Latin English. Blin. Tas jāsprāst būs, kādu valodā viņš grib.
Angļu vai krievu? Ruskī, blin, nē. Nav latviešu. Latviešu nav. Nīderlandes. Vai es Dauču, Dānsku vai Dauču. Nē, nu, krievu būs un englišu. Vispār būs, kad jāzvan, jāsprasa.